Okay. Tātad šis ir latviskais variants. Un tad es sēžu un zāģēju savus īrīšus. Te es esmu tikko sataisījusi tādas naudiņas. Skaistas baltas, caurspīdīgas naudiņas. Pret gaismu caurspīdīgas ir. Kā porcelāns. Uz tām var visu uzrakstīt, ko vajag, lai viņas būtu neatkārtojamas. Kaut vai ar parastāko pilspalu, kamēr vēl pilspalus mums ir. Kamēr viņi vēl nav galīgi iznīcinājuši mūsu sabiedrību. Pēc tam viņas var svilināt ar kaut kādiem metāla priekšmetiem, kurus mums vajag varbūt iegādāties. Vajag zāģīti. Paliekam uz piedevām vēl. Kabatā var ielikt. Un labu nazīti. Es taisu arī mazās rūniņas. Man ir savs komplektiņš no mazajām rūniņām. Smaržo pasakāni, jo tas ir ievu ziedēšanas laiks. Es esmu arī izzāģējusi ārā. Šitāds mums vajag tikai pistolītes. Cits ieročs mums nevajag. Tāds ir laiks. Miera un mīlestības iekārtas laiks. No šitā es taisīšu īriņu. Lielo. Tādu kā šie. Un šitas ir, kā redzat jūs, ceļa virziena maiņas īriņš. Ar to mēs izmainīsim visu pasaules iekārtu. Finansiālo, monetāro. Tātad, te es sēžu. Man vēl vajag sešus priekš mana rūnu komplekta. Jo viņiem jābūt 25. Pēc vecajām Skandināvijas rūnām. Bet tur ir 24 rūnu zīmes un viena tukša. Kā iet darbiņš no rokas. Es viņus tā nozaģēju. Pēc tam man nazīti apgraizu, lai viņi nav spuraini, lai viņi tā kludi ir. Un kamēr viņš smaržīgs un svaigs, tas ievas zars. Tikmēr viss ļoti viegli padodās. Un darbs ir ļoti patīkams. Tagad ir labākais laiks. Ievu ziedēšanas laiks. Nu, redz. Te vēl viņi ar tādām zīmītēm iekšā cits. Smukulīši. Un te es viņus atķērbju un tās mazās maliņas apgriežu ar nazīti, lai viņas neķerās un lai rūniņa neplīst pušu aizķeroties aiz kādas malas spūrainas, kā jau koka dzīslainas. Un vajag atstāt to vidiņu arī, ne, nu, lai nav galīgi plakans. Tur uz tās maliņas vajag lakstīt lietas arī, ja? Tā maliņa ļoti vērtīga ir. Uz tās var uzrakstīt kaut ko. Tāpēc galīgi to maliņu nevajag nogriezt plakanu. Jo tur būs jāraksta oksas reģistrācijas numurs pamatiedzīvotāju biedrībā. Tur būs jāraksta derīguma datums, līdz kuram tā
Mazā rūniņa būs derīga. Patreiz mēs strādājam ar to, ka tās ir derīgas gadu. Te jau redzēs, kā tas vēlāk viss tiks. Apmēram tā. Ja? Izskatās pats materiāliņš, un pēc tam viņu var aizpildīt. Vai dedzinot, vai rakstot ar pildspalvu. Kā jums ir iespējas? Un šitās ir mazās rūniņas. Es tagad strādāju pie varianta, kas ir 25 rūnu sistēmā. Bet, protams, šitā ir rūnu sistēma priekš visas pasaules. Un katra tauta var veidot viņu pēc savu variantu. Savs pamatīdzotāju biedrības limīti, kādus jūs tur vietējā apgrozībā laižat. Tikai sniedziet līgumus ar mūsu pamatīdzīvotāju vispasaules rūnu banku, ko vadojas. Negribat būt atkarīgi no sātanistiem, tad taisiet savus rūnas. Un sludiniet manas rūnas. Šitā ir godzemes mīlestības iekārta, kur balstās rūnās un rūnās. Zinošu, mīlošu cilvēku rūnās. Šobrīd tas viss izriet no manis, jo es uzticam solījumu visiem devusi. Dzīves sieviete. Tādu patreiz nav daudz, ko izvēlēties. Vēl jūs varat paskatīties, protams, ir tāda Cindy K. Carrier. Viņa ir YouTube kanāls Rise Together. Viņa arī ir izstrādājusi ļoti jauku sistēmu. Viņa arī visi papīri kārtībā ir visu izsludinājusi. Viņa tagad arestus izrakstījusi Bill Gatesam un visiem tiem, kas to Covid uztaisījuši un visus taisās tagad čipot. Visiem viņa arestu orders jau izrakstījusi un baigies malacis. Tā arī vispasaules tiesiski iekārta. Nu, viņa balstās uz to, ka vienkārši šo pašu virtuālo finansiālo sistēmu mēģina pārķert vadībā savā. Ko, protams, arī es mēģinu darīt, bet tas, kas viņas natural law sistēma, tas ir dabas likumu, varētu teikt, sistēma, tiesu sistēma, balstās, atšķirās viena lietiņa, gārtava rūniņa, īriņš. Tas ir tā atšķirība, ka viņa izsludina vārdu sakot, ka cilvēkiem jāiet arestēt, piemēram, Bill Gates, ja? Un, protams, ka viņam ir tad viņu uzskata tādi cilvēki, kas ir tik daudz cilvēku nāvē vainīgi, ka viņiem ir tad nāves sots. Un, protams, ka tā arī mūsu senči dzīvoja. Tā arī mūsu pamatiedzīvotāju tiesas būtu lēmušas, jā. Bet tas, ko es esmu izdarījusi, ir tas, ka es jau esmu mīlestības iekārtas veidotāja. Godzemes Dita ir mīlestības iekārtas tona. Un es mīlu visus. Un es uzskatu, ka mēs nevarēsim šos cilvēkus, kas sagrābuši vispasaules, visu bagātību un visus vispasaules ieročus, ja? Mēs jau viņus nevarēsim ar ļaunu uzvarēt galīgi. Viņam taču ir viss. Mums jau viņi visus ir nozaguši. Kāds smuks čopsītis. Es viņu tagad zāģēju nost. Viņš man neķerās visu. Nu, un
Var sakot, viņi visu nozaguši. Protams, ir visdrausmīgākie zagļi, un viņi būtu pelnījuši nāvesodus visi šie te. Bet, nu, šitā situācija ir tāda, tad, kad nozagts ir viss, un kad tu atrodies burtiski zirnekļa tīklā, kā mušiņa jau pilnīgi iepīta viņa pinekļos. Tu tur stāvēt un brēkt, ojojoj, es tev tūlīt tās zirnekli nocirtīšu galvu. Nu, tas taču ir šizofrēni. Bet toties pateikt zirneklītim, klau zirneklīti, es saprotu, ka tev vajag ēst. Mums ir varianti, kā tu varēsi paēst savādākā veidā. Mums ir tipa bioloģiskais maisījums uztaisīts mūsu avansētajā fabrikā, kurš tev garšos un no kur tu labi pārtiksi arī. Vai sakot, zirneklīti vajag uzsēdināt uz kaut kā, kas viņam garšo tāpat. Nu, lai viņi beidz ēst bērnus, un tāpat tā zirneklītiem vajag piedāvāt terapiju. Ja, lai zirneklītis nepārdzīvo, ka viņam nebūs vairāk tur bērni, kur pedofīli nodarboties, bet terapija viņam uztaisīs un viņam būs savādāk labi. Viņam nevajadzēs vairs bērnus mocīt. Un galvenais mums vajag piedāvāt arī zirneklītim ļoti daudz mīlestības. Īstas mīlestības, saprotiet. Tā nevar būt falša mīlestība, jo zirneklīts nav stulps. Viņam vajag piedāvāt jaukus dzīves apstākļus. Un ne jau tikai līdz tam brīdim, kad viņš palaidīs tev vaļā mušiņu, ja? Tam jābūt uzticamam līgumam, kur arī zirneklītis saprot, ka man ir apriebies mocīt mušiņas. Man būs foršāk dzīvot šitā. Jā, un tādā mēs esam stāvoklī, ka mēs tagad uzrunājam jūs visus, lai jūs tagad nākat un esat šie cilvēki, kuri ir spējīgi mīlēt šos pedofīļos, kanibāļos. Un īstenībā masas slepkavas. Visbiežāk viņi pat nav Viņam nav bijis izvēles, kā darīt šos noziegumus, viņi paši bijuši noziegumu upuri bērnībā. Jā, un mēs tagad viņiem piedāvājam dzīvot mīlestības iekārtā. Jo redziet, kas pa lietu. Es jau esmu 10 gadus aizbraucu uz Latviju, atdevu 10 gadus no savas dzīves, es tikai visu pazaudēju. No tā, ka es jūs tik ļoti mīlu. Bet kurš man nāca palīgā atbrīvot Latviju un izveidot latviešu biedrību, kura ir primāra, kura ir daudz varenāka par jebkādu valsti. Jo pamatiedzīvotāji jau ir tie, kuri slēdz līgumus ar valsti, ar valsts amatpersonām. Augstākajām. Šobrīd valsts pat nepastāv. Pastāv okupācijas firmas. Tā kā līguma nemaz viņiem nav īsti jāslēdz. Mēs vienkārši esam pasludinājuši, ka es vadu valsti, jo viņi vispār viņi ir iznīcinājuši, viņi tikai staigā un melo, ka viņi ir valsts organizācijas. Vienkārši ir tā ir blēdība, kura ir tik viegli pierādām. Viņiem pat nav nevienas valsts bankas. Valsts kasi pārvalda ebreju biedrība. Tā tas ir, jā.
Ebreji nav ebreji. Bet jebkādi cilvēki, kuri gatavi pieteikties šajā armijā īstenībā, tā ir, varētu drīzāk jāsauc viņus par vispasaules armiju, kas saucās Jews un judiciaries and justice decided by Jews. Bet viņi nav nekāda tauta, viņi ir armija, kurā piesakās visi, kas ir gatavi nogalināt pamatiedzīvotājus un paverdzināt. Sačipot un viņi jau nepiesakās tur bieži vien labprātīgi, viņiem vienkārši nav ko ēst arī, jo nav jau citas sistēmas izveidot, tāpēc jau es tagad grebju tos iriņus, ja? Un jums jādara tas pats, pastīt kādiņu forši, te kaut kāds brūns punktiņš pats no sevis pa vidu. Un pasties man, nav jau daudz darba, es tikai šorīt piesēdos un jau man skaties, tūlītās būs rūnu komplekts pilns ar 25 tūlītās jau. Tas darbs jau iet no rokas, darbs dara darītāju. Tikai nevajag noskumt un izmist un braukt projām un atstāt visu zirneklītim. Savu vajag sargāt caur savām latviešu biedrībām. Ja es saprotu, ka daudziem ir drausmīgi. Burtiski alerģija pret visu šo nacionālo. Bet katrai tautai ir jābūt savai biedrībai, kas viņu aizstāvēs vienkārši pēc loģikas. Nevar atstāt latviešu neaizsargātus bez latviešu biedrībām. Kas tu viņus aizsargās, ja ne latviešu biedrības? Jebkurai tautai jābūt savām biedrībām. Un ja jūs uzskatat sevi par kādu tautu, kurai nav biedrības, jūs taisiet viņu augšā to biedrību. Ja jūs nevarat sarunāt neko ar tās biedrības pārstāvjiem, ja tur pārņēmuši visādi sātanisti, taisiet savu. Viens cilvēks var ļoti daudz izdarīt. Šitās jau ir tās smaržīgās. Oh, kādas sieva rūniņas. Bet jūs jau nav vajadzīgs smaržīgs. Jūs varat ņemt tiep kādu sprungulīti, sazāģējiet un tik cepiet augšā savus naudiņus. Atrodiet grāmatvedi, visu piegrāmatojiet. Noslēdziet līgumu ar mums. Un viss būs likumīgi un tikumīgi, jo mums jau ir savas deklarācijas izsludināts labie.lv. Tas, ka es esmu Latvijas Republikas 38. Gada statūtu versijas prezidenta arī jau ir izsludināts. Vairākus gadus atpakaļ, viss jau ir zināms. Tikai jāstrādā. Jāatgriežas pie zemes. Un nav jābaidās, ka viņi jāgaida kaut kāds karšu naudas. Jāatgriež savi īriņi. Jāzina savas tiesības. Nevajag kaut ko gaidīt no ārzemju bankām okupācijas. Viņas atrodas mūsu teritorijā pretiesiski. Okupējušas un veikušas genocīdu, nolaupījušas mūsu zemes un valsti, nogalinājušas, nu jau var teikt, miljonu cilvēku vismaz. Cik vēl abortētie. Tad es runāju tikai par pārāgri mirušajiem. Bet cik vēl ir tie abortētie, ja? Un ka tagad Rīgas pilī, kas ir īstenībā pamatiedzīvotāju svētvieta, kur mūsu seno ķoniņu pils stāvējusi tūkstošiem gadu. Ka tur tagad sēž
viens cilvēks, kurš vispār nav pamatiedzīvotājs te. Un kurš iznīcinājis Latvijas banku sistēmu. Kurš ir iznīcinājis arī Latviešu biedrību tīklu. Un visu tiesu sistēmu ir pārvērtis par sātanistu tiesām komerciālajām viņu digitālajā mahinācijā. Un viņa sieviņa ir dienu dienā abortējusi eiropiešus no sieviešu dzemdēm. Jā, tas ir kaut kas, ar ko mums nav jāsamierinās. Mums ir jāmaina šis fakts, un mums ir šie noziedznieki jāmīl. Tikai tad, kad mēs viņus mīlēsim, tikai tad šie noziedznieki sāks ieklausīties, ko tam mēs viņiem sakam, ko tam mēs viņiem piedāvājam. Mēs viņiem nepiedāvājam neko sliktu. Mēs viņiem piedāvājam kaut ko burvīgu. Tas ir pašiem savu bezparādu un beznodokļu dāvanu ekonomikas, finansiālo un monetāro sistēmu, ko mums pašiem ir jāveido, mīlulieši. Jo visi šie noziedznieki viņiem jau nekad tāda nav bijusi. Nekad viņiem nav bijusi sava monetārā sistēma. Sava finansu sistēma. Protams, Kazāru mafijai, kas tēlo ebrejus un daudzām citām, visiem, kas tur konvertējās, lai veiktu pamatiedzīvotāju slepkavības, viņiem ir savas besdin tiesas, viņiem ir savi šekeļi un savas vīza kartas, kur viņas no kura, jebkura automāta var vienmēr dabūt visu saviem sātanismu darbiem, tāpēc jau viņi arī uzbrūk un uzvar. Viņiem tas viss sakārtots. Bet ko viņi nesaprot ir, ka viņi jau iznīcina paši savu sugu. Viņi jau arī nezina un nesaprot, ka tagad nāks robotu laiks un ka arī viņus pārvērtīs par hibrīdiem. Viņu augstprātība ir uzrunāta, ka viņi domā, ka viņi tagad būs beigie vergvagari, pār uzvarētajām tautām. Bet patiesība jau ir cita. Itin visus tagad sterilizē. Arī viņus. Un arī viņiem nebūs maz bērnu dabiskā veidā. Pār viņiem viens zirneklis arī valda. Un tas ir iecerējis audzēt nākamo paaudzi plastmasas konteineros un apaugļot mākslīgi un veidot ar hormoniem pataisītus bezdzimuma zīdaiņus jau piedzimstot. Ja? Un tad vairs mīlestības nebūs. Tad visi šie bezdzimuma zīdainīši, kurus audzinās roboti un hibrīdi, nu ilgi jau viņi nedzīvos. Tādā vidē nav iespējama dzīvība. Un tur visādas pasakas ir izdomājuši, ka tā viņi varēs uzaudzināt Human 2 hibrīdus. Tobiš necilvēkus, hibrīd, robotu, cilvēkus. Bet tās visas ir tādas muļķu pasakas.
noziedznieku pasakas. Tātad saprotiet, mīlīši, mīļie, Cionas negudrie, jūs arī esat slazdā, jums arī nebūs pēcnācēji. Jūs esat strādājuši uz cilvēces galu. Un pēc tam būs kodola atkritumu izvirdumi, jo tos vairs nebūs kas. Tos vairs nebūs kas atdzesē. Un šī zeme kļūs par vis radioaktīvāko vidi, pilnīgi nepiemērotu dzīvībai. Kad viss kodola atkritumi sāks reaģēt, neatdzesēt, ja? Un viņi ir izplatīti, diemžēl, diezgan vienmērīgi uz pasaules, viskaut kur viņi ir šīs. Un noziedznieku bandas vēl ir saspridzinājušas visu Krievzemes zemes māti ar pazemes kodolsprādzienu tā saucamajiem testiem. Viņa testiem iznīcina dzīvību, tāpat kā viņi iznīcina dzīvību ar Covid testiem. Jo te jūs Covid testos jau arī ir tas vīrus. Saprotiet? Tas taču ir ierocis. Un tāpēc viss ir jāsāk ar verifikāciju un validāciju. Un ja jums nav pierādīti testi, kas ir verificēti un validēti, kur mūsu pamatiedzīvotāju ķoniņi un zinošie mums uzticamie ir pārbaudījuši. Pirmām kādām uz dzīvniekiem, tagad viņš dod tos Covid testus dzīvniekiem, visi dzīvnieki baigie Covid plusiņi. Ai, ai, ai. Nu, tiešām cilvēki ir smieklīgi dumi palikuši. Nesaprotu elementāras lietas. Tātad, ja jums nav tādas dokumentācijas, ka pamatiedzīvotāji ķēniņi ir apstiprinājuši jūsu ķīmiskos preparātus, kaut vai testus vai ko, ja tuvojieties cilvēkiem, jums tādu tiesību nav. Kur vēl iet viņu mājās? Un tagad Amerikā ir pieņemts 6666 akts, ka viņi var iet iekšā cilvēku mājās un testēt viņus. Nu, tas ir pasaules gals. Viņi iznīcinās Ameriku, pēc tam jau būs ļoti viegli, jo tur ir vienīgā vieta, kur vēl ir likumdošana ar atbildību par radioaktīvajiem izplūdumiem. Var staigāt ar ieročiem un Eiropā jau vispār nevienam. Pat nazīti to izies uz ielas, tev uzreiz iebāzīs cietumā. Jā, šausmīgi. Un pilnīgi neviens tev nesamaksās par to, ko viņi nodara tev pretiesiski. Bet Amerikā vēl ir tāda aizsardzība cilvēkiem. Tāpēc viņi Ameriku tagad arī iznīcina. Viņi iznīcina pa priekšu. Uztais to Covid testu melīgo, tad viņi tevī jau ir to vīrusu. Tur ir, man liekas, kaut kāda sistēma, tur ir kaut kāda daļa, kura dabū un tikai to infekciju pagaidām. Bet pēc tam viņi var izdarīt visiem. Nu, var sakot, nav skaidrs, bet citreiz ir daļa, citreiz ir visi pēc tam saslimst. Un piebeidz viņus slimnīcās, Covidniekus. Kurus aizved uz slimnīcām, tur Amerikā šausmu lietas notiek, viņus tur mērdē būtiski nost. Ar nepareiziem protokoliem. Protokols ir tas, kas ir uzrakstīts no augstākās instances, kā ārstēt. Tur viņus saplēš viņiem plaušas ar pārāk lielu spiedienu, skābekļa, gāzes spiedienu.
pārāk nedod vienkārši nekādu. Kā bija gāzi, un tu viņu nosmog. Kā tas ir Zviedrijā, vecie cilvēki. No plaušu karsoņiem vienkārši nosmog. Viņus pat neļauj uz slimnīcu vest. Baidoties no Covid infekcijas. Vienkārši nomirst. Nu, redz, kamēr es jums runāju, man jau ir gatavas rūniņas. Bet tad ir grūti uztaisīt naudiņu. Skatieties, cik smukas viņas ir. Purtiski spīd un laistās lietas skaistās. Purtiski zelta, baltas. Kā balta mana dvēselīte, mīlestības pilna, tādas arī manas rūniņas baltās. Vēl viņas vajag tikai aprakstīt. Un būs man gatavs rūnas. Ar kurām, kuras var mest un sarunāties ar augstākiem spēkiem, lai dabūtu atbildes uz dzīves jautājumiem. Es jums parādīšu vēl. Tādas ir tās skandināvu rūnas. Un tā ir tā Frejas rūna, pati pirmā. Viņa uz maliņām var uzrakstīt datumus un, skatām, viņa derīga, savu zīmolu uzlikt. Tā ir pati pirmā rūna. 25 rūnu rindā. Un tā ir arī pirmā ete, jo ir trīs etes. Plus vēl tukšā rūna. Tā tad šeit ir tora rūna, pērkona rūna. Un šeit ir tukšā rūna. Ar maniem zīmogiem 25. Un datums. Un tad šitās ir tādas, ko var nopirkt. Profesionālās. Bet kā jūs redzējāt, tad pati jums var uztaisīt. Un tagad ir vislabākais laiks, jau ziedēšanas laiks. Taisiet rūnas. Daudz laikas neprasīja man skaties pāris stundas, viņas gatavs ir. Atliek tikai uzrakstīt viņu jau virsū vai iesvilināt. Jā. Mīlējos, mīlējuši. Skatieties vairāk labie.lv, visus dokumentus. Viss jums ir. Pamatiedzīvotāja deklarācijas tur ir. Ziniet savas tiesības. Tās pamatiedzīvotāja deklarācijas, tie tikumi, kas tur ir izsludināti, ir primāri pār izsludinātajiem valsts likumiem. Bet tas, ko sludina Saeima, tie nav valsts likumi. Tie ir komercfirmas. Noteikumi. Tās darbiniekiem. Un viņi jums ir izsnieguši. Komercfirmas pases. Un jūs to nemaz nezinājāt. Tā ir blēdība. Nozaguši mūsu valsti. Un pārvalda mūsu kopīpašumu. Mūsu nogalinot. Lai tas paliktu blēžu mafijai. Kuras, protams, nemaz nav Saeimā. Tie ir tikai viņu vergi. Un tas viss notiek caur tām vīzkartēm. Un ar to, ka jūs neesat pārbaudījuši savus līgumus. Viņam jau nav līguma ar mums. Vēlēšanu blēdība arī ir pilnīgi nelikumīga. Jo tur jau liek tikai viņu partiju, kas ir nelikumīgas un pretvalstiskas. Tātad, mīlīši, stādiet pie zemes apakaļ,
pie runām. Un godzemes dites runām. Labie.lv. Es esmu jūs mīlošā ķēniņiena, Džona godzemes dita. Lai top mūsu valstība. Un jums ir visas jūsu tiesības, pat neatverot muti. Bet savu latviešu biedrību būs cilvēki, kas izteiks jūsu tiesības. Un tur jūs arī radīsiet latviešu biedrības reģistra, biedra kartes un pārtikas burtnīcas ar kuponiem. Bet tas viss ir jātais. Tāpēc lūdzu darbojieties latviešu biedrībās. Labie.lv un aizsargi un visi ceļamies, nepadodamies. Mēs esam vara. Vara ir mana. Es varu.